Re, viss ēters ir te! Rīt Valsts policija atzīmēs 102. Gada dienu, tomēr šogad tas notiek ārkārtējās situācijas laikā, kas arī policistiem nozīmē gan ierobežojumus pulsēties pasākumos, gan vairāk darba veicot pienākumus. Piemēram, līdz šim ārkārtējās situācijas laikā epidemioloģiskās drošības jomā policija kopumā ir sākusi vairāk jau nekā 600 administratīvā pārkāpuma procesus, visvairāk par masku nelietošanu un nereģistrēšanos pēc ieceļošanas Latvijā. Šorīt studijā mums pievienojas Valsts policijas priekšnieks Armands Rukas. Labrīt! Labrīt! Studijā, kā jau esam runājuši, tad šeit uz sarunas laiku mēs noteikti maskas noņemam. Paldies, ka esat atnācis pie mums šeit uz sarunu. Par svētkiem šobrīd mēs arī parunāsim, bet vairāk kā saka desertā. Sarunas izskaņā sāksim ar darbu pandēmijas un ārkārtas situācijas apstākļos. Kā jūs teiktu, cik nozīmīgi ir mainījusies vispār policijas ikdiena, noslodze un resursu izmantojums šajā laikā? Labrīt! Protams, kad viss šī ierobežojuma kontrola atstāja zināmas sekas uz ikdienas funkciju uzdevumu izpildi un tiek iesaistīti papildus resursi ikdienā. Tas nozīmē, ka policijas darbinieki strādā virsstundu režīmā un jebkurā gadījumā tas mums neatbrīvo no mūsu pienākuma izpildes. Ir jāpilda un mēs to arī daram. Pagaidām mēs tiekam veiksmīgi, manuprāt, galā arī samērīgi, manuprāt, un vēl ir okay. Virsstundu režīmu jūs pieminējāt. Iespējas policijai par to samaksāt atbilstoši arī ir finansiāli? Jā, protams, mēs tam paredzam līdzekļus un mēs arī sedzam izmaksas, kā tas ir paredzēts valsts un pašvaldību amatpersonu atlīdzības likumā noteiktajā kārtībā. Protams, primāri ir jākompensē ar brīvo laiku, bet, ja tiek būtiski apdraudēta funkcija uzdevuma izpilde, tad mēs maksājam virsstundas, kā to likums paredz. Jā, jau rītā pirmo reizi stāsies spēkā jaunā kārtība, kas paredz, ka sestdienās, svētdienās, arī svētku dienās var strādāt tikai pārtikas veikali, vēl atsevišķi daži citi veikali, higiēnas, preces, aptiekas un tamlīdzīgi. Būs aizliegts tirgot cigaretes un alkoholu. Un jāteic, ļoti plaši sabiedrībā arī runā par to, ka tas tikai veicināšot nelegālo tirdzniecību, ka netrūks darboņu, kuri tagad tā teikt zem letes vai no bagāžnieka vilks ārā dažādas dziras. Tas tikai nodokļi netiks nomaksāt un notiks likuma pārkāpšana. Vai policija gatavojas kā īpaši kontrolēt arī šo ierobežojumu ievērošanu? Ziniet, par tām cigaretēm ir tā, ka vismaz man lasot šo pēdējo ministra kabineta rīkojumu, numurs 719, tur bija attiecināts, manuprāt, tikai kā izņēmums alkohols. Bet, protams, mēs vēl arī rūpīgi sekojam līdz šīm te izmaiņām un dažādas interpretācijas sabiedrībā parādās un dažādi viedokļi, kas tiks un kā ievērots. Un, protams, ka policijai jārīkojas ir atbilstoši to, ko noteica ministra kabinets. Kas attiecas uz nelegālo rūpalu attiecīgi par šiem jautājumiem, varu pateikt, protams, ka izmantos un šie cilvēki, kas ir ikdienā nodarbojas ar kriminālām aktivitātēm, nekur viņi nav palikuši, viņi to pašu dara un darīs un izmantos jebkuru iespēju nopelnīt vairāk. Mēs esam tam gatavi, mēs reaģēsim un arī attiecīgi piemērosim likumā noteiktā kārtībā procedūras. Kāds ir sots par šādu rūpalu? Dažāds, līdz pat krimināla atbildībai. Vai jūs gaidat arī kādas ziņas iespējams, respektīvai tās ausis vai kanāli policijai būs plašāk vaļā šajā laikā, sagaidot iespējams sabiedrības iesaisti un arī norādi uz to, kur tas notiek, kur tas tiek praktizēt? Protams, ka mēs sabiedrības iesaisti nepārtraukti sagaidam, un tas ir ikdienas policijas darbā arī iekļauts, ka policijas darbs balstās sabiedrības palīdzību, un nekas tur tādā ziņā nav mainījies. Tas arī sakrīt ar tādu laiku, kāds ir ikdienā, kad nebija Covid pandēmijas. Kā savukārt ar pašas sabiedrības kontroli? Tas arī ir jautājums. Mājas ballīšu aizliegums, piemēram, kas arī ir spēkā tagad, vai tad, ja ir kaut kādas skaļākas aktivitātes, ir iespēja sagaidīt arī kādus klauvējienus pie durvīm, policijas interesēšanos par to, kas tur notiek, vai kā? Noteikti. Ja būs izsaukumi, un izsaukumi arī līdz šim ir bijuši, un policija uz tiem reaģē un pārbauda attiecīgi šo te noteikumu ievērošanas un attiecīgi uzsāk arī administratīvās lietvedības. Mēs cenšamies rīkoties samērīgi, bez kaut kādām izteiktām represijām, kas radītu varbūt papildus neapmierinātību, bet ir jāievēro likumi, ir jāievēro noteikumi un jābūt līdzatbildīgiem. Mēs tomēr nedrīkstam rotaļāties ar cilvēku veselību un dzīvību. To visiem ir jāsaprot.
Jūs sakat, ja būs izsaukumi, bet kā ir ar pašu kontroli? Jo, piemēram, pavasarī es atceros pati, redzēju gadījumu, ka pie vienas mājas, tajā laikā, kad pavasarī arī bija ārkārtas situācija, kad vairāk kā viena mājsaimniecība nedrīkstēja pulcēties, pie vienas privāta mājas stāvēja kādas četras šķiet automašīnas, kas liecināja, ka tur ir sabraukuši viesi. Un tad jau vēlāk es redzēju, ka tur arī policija ir atbraukusi, un tad jau skaidrojās, kas ir pa lietu un kādēļ tiek pārkāpt šī ierobežojuma. Vai šādā veidā arī policija monitorēs? Situāciju. Policija jau monitorē un noteikti sabiedrība ir pamanījusi arī mēs veicam zibakcijas un attiecīgi vienā laikā pa visu valsti un arī ikdienā šī te monitorēšana notiek, tiek veiktas kontrolētas tādas organizētas pārbaudes, tas ir ikdienas darbā iekļauts, katru dienu šajās te kontrolēs tiek iesaistīti aptuveni līdz pat 200 policistiem. Ne mazāk kā 170. Mēs esam pareiķinājuši vidēji, cik dienā tiek iesaistīti tiešām uz vietas braucumu kontrolē un pārbaudu visu laiku. Un plus vēl ir tās saucamās, kā mēs viņus esam nodēvējuši, zibakcijas, kad pārbaudu telpas, pārbaudu tirdzniecības vietas, pārbaudu šīs te masku nenēsāšanas. Kāda ir apmēram attiecības starp veiktajām pārbaudēm un atklāto gadījumu skaitu, ja mēs tā vēram, nu vidēji dienā? Nu, jūs minējāt 600, manā rīcībā ir jau ziņas uz... Vakardienu bija 836 administratīvie procesi uzsākti un attiecīgi tiek vērtēta atbildība. Protams. 836 administratīvie procesi? Tas bija jau vakardien, bet nu, katru dienu pēdējā laikā nāk jau pa 50-60 katru dienu klāt. Bet tas ir nogrieznis kopš 9. novembra, ja? Kopš ārkārtas? Nu, kopš 9. novembra sākumā bija mazāk, pēc tam, protams, mēs tagad ir atkal jauns rīkojums, pastiprināta uzraudzība un mēs... Nu, nākās konstatēt, ka sabiedrība pārkāpja un, diemžēl, ir jāuzsākt tie administratīvie procesi. Pēdējās dienas varbūt viņi līdzsvarā turās tā 50-60 pa visu valsti, bet tas ir pa visu valsti. Pārsvarā tās tomēr ir maskas. Ja pa maskām, tad uz vakardiem bija 338 gadījumi. 338 administratīvā procesa lietvedības. Par masku nenēsāšanu? Jā, tieši par masku nenēsāšanu. Tie ir pārkāpumi, kas ir nu, tādi fiziskas dabas pārkāpumi, ko mēs pieredzam reālajā dzīvē, bet ļoti aktīvi, protams, dzīve ir arī virtuālajā vidē. Tur daudz dažādas ziņas tiek izplatītas, arī daudz viltu ziņas, musinošas ziņas un tādas, kas nu, tiešām var sabiedrību ārkārtīgi provocēt. Niks Enziņš, jātiec beidīgi slavenais, bet viņš šobrīd tiesvedības process notiek par viltu ziņu, izplatīšanu par naida kurināšanu. Viņš ir viens tāds tiešām precedents, nu, kad šī te viltu ziņa izplatīšana ir novedusi arī pie tiesvedības. Bet sakiet lūdzu, vai policija monitorē to, kas notiek sociālajos tīklos? Jo tur ir redzami pavisam konkrēti cilvēki ar viņu īstiem vārdiem, uzvārdiem, ar viņu safilmētiem video. Video, kas ir nepatiesi, kas... tiešām provocēt cilvēkus un var novest nu, pie neprognozējumām sekām. Protams, ka monitorē un ne tikai valsts policija, bet arī valsts drošības dienests monitorē savus kompetences ietvaros, kas attiecas uz valsts policiju. Protams, ka mēs sekojam jebkurām šīm aktivitātēm. Mēs zinām, ka atkal 12. Datumā tiek plānoti, ja, tātad 6. Datumā tiek plānoti šie te pasākumi, aicinājumi, ja, tātad pulcēties, pieteikti, daži tiek, daži netiek pasākumi, bet policija seko līdzi aktivitātēm sociālajos tīklos, attiecīgajai pamats uzsākam attiecīgos procesus, lietvedības un tā tālāk. Cik šādi procesi vai lietvedības ir uzsākti šobrīd? Varu jums pateikt neprecīzi, tāpēc arī ar konkrētiem skaitļiem negribētu teikt, bet tas nav ļoti daudz, es pateikšu, bet atsevišķos gadījumos ir uzsākti. Ir uzsākti, jo arī tajos pašos sociālajos tīklos daļa savukārt lietotāju saka, nu, kāpēc tiek pieļauta šāda rīcība? Nu, redzēt sabiedrībā, sabiedrība dzīvo soctīklos, sociālajos tīklos ļoti daudz komentāru un tā tālāk. Mēs viņus vērtējam, pievēršam uzmanību arī sabiedrības kaut kādiem signāliem un būtu ļoti pateicīgi arī, kad sabiedrība pamanot ja, tādus kaut kādus radikālus aicinājumus un tā tālāk iesūtītu policijai. Uz kādu e-pastu? Elektroniski ir valsts policijas publiski pieejamā mājas lapā, ir e-pasts, ir arī var zvanīt uz 110, 112, nu, tātad visa informācija ir iesūtāma, nav nekāda problēma. Kas ir jūsu viedoklis par iespēju noteikt kriminālu atbildību, par, kaut vai par aicinājumu neievērot šos ierobežojumus saistībā ar COVID-19 pandēmijas ierobežojumiem?
pieņemot jebkuru normatīvo regulējumu un atbildību par to ir ļoti rūpīgi jāvērtē. Mēs visi ceram, ka šis nebūs tomēr mūžīgi. Ja? Ja tas būtu paredzams, ka tas nekas nebeigsies, tad par to varētu domāt. Šobrīd es atturētos komentēt, vai to vajadzētu. Var runāt par to, ka ja cilvēks mērtiecīgi zinot, ka viņš neievērojot un esot slims, aplipina kādu citu ar šo slimību un pēc tam ir smagās sekas, līdz pat neatgriezniskām smagām sekām, tad ir jādomā, bet tas ir likumdevēja varā un es personīgi šobrīd domāju, ka mums ir tie instrumenti pietiekoši. Jautājumi vienkārši tāpēc, ka likumdevēja varā parādās šādi ierosinājumi apspriest par iespēju, ka nu, tas varētu pat neatkarīgi no tā, kādas sekas iestājušās. Par pašaicinājumu vienu. Tas ir jāvērtē tiem, kam ir tāda kompetence. Jā, nu, būtisks jautājums arī ir, protams, par to, ka ņemot vērā, jo īpaši tagad, kad policija ir ļoti liela slodze un intensīvs darbs, tagad jaunie arī noteikumi darbā par distancēšanos, par obligātu masku nēsāšanu, bet kolēģi raidījuma aizliegtais paņēmiens. Izgaismoja to, cik ļoti bēdīgos tomēr apstākļos ir jāstrādā policistiem, kā izskatās iecirkņi. Šķiet dažreiz tas iecirkņu izskats var šokēt vairāk nekā pārdzīvotā zādzība, kuras dēļ jādodas šo iecirkni, lai ziņotu. Sakiet, lūdzu, saredzat risinājumu, kā šobrīd panākt paredzamā tuvākā vēlams nākotnē, lai policisti strādātu cienīgos apstākļos? Es risinājumu saredzu, jau ir doti konkrēti uzdevumi sadarbībā ar nodrošinājumu valsts aģentūru. Mēs vērtējam šos te pavisam kritiskos gadījumus, kad ir konstatētas šīs te telpas, kur nevar vienkārši cilvēks uzturēties un strādāt, un tie ir primārie, bet tie ir tādi ielāpi. Ja mēs runājam par globālu pieeju, tad esat jau arī noteikti dzirdējuši par šiem te vienotajiem depo, kurā būtu vairākas iestādes tātad izvietotas, un tas būtu valstiska mēroga tāds projekts, kas, protams, ir liels finansējums, bet informatīvais ziņojums par to ir apstiprināts, tātad atbalsts ir gūts iekšlietu ministrijas iniciatīvai, un šie te runiet par 50 konkrēti depo, kura lielākajā daļā arī būtu policija, teiksim, izvietota pa visu valsts teritoriju. Tas, protams, tas būtiski atrisināt šo jautājumu. Bet tās ir finanses. Visā apakšā ir finanses, un tās gadiem ilgi ielaistas problēmas. Bet es pats esmu priecīgs par to, kad atkal šis jautājums ir aktualizēts arī sabiedrībai, jo nav jau ko slēpt. Ko tad mēs slēpjam? Cilvēki tāpatās apmeklē šīs te iestādes un visu redz. Būsim atklāti pret sevi. Nu, visbeidzot, kā jau pieminējām sarunas iesākumā, policijai 102 gadi, gadadiena, rīt jubileja vai šajā laikā, kad diezgan, kā jau arī runājam, sarežģīti gan pašai policijai daudz darba, gan arī ierobežojumi, jums tomēr ir kādi spēka vārdi, vēlējums gan sabiedrībai, gan pašiem sev policijai šo gadadienu sagaidot? Tieši tā, policijai rītdien ir profesionālie svētki, apsveic visus policistus, un viņu ģimenes saku visiem paldies, un arī ģimenēm vislielākais paldies par šo atbalstu saviem vīriem, sievām, dēliem, meitām, kas dodās ikdienas gaitās policijas rindās un nenāk laicīgi mājās strādātajā, paaugstinātajā režīmā. Bet šis gads ir bijis ne tikai policijai izaicinājumi pilns, bet arī visai sabiedrībai. Un policija, manuprāt, ar uzdevumiem tiek galā, un esmu pārliecināts, ka mēs arī tiksim turpmāk. Policisti ir stipri, viņi ir pieraduši pašredzējāt kādos apstākļos strādāt. Un es visiem novēlu policistiem turēt možu garu, izturību, spēku, veiksmi, panākumus. Un tiešām mēs esam kopā ar sabiedrību, un lai dzirgs nepazūd mūsu acīs, un lai visiem tiešām laba veselība. Un paldies no mums par darbu, ko darat.